Pulkstenis ir īsi pirms 12. naktī. Klusajā centrā vecmodīgā automašīnā, kas izrotāta ar lavandām pie notāra biroja, piebrauc Jānis un Maksims. Viņi ir ģērbušies svinīgi un atzīst, ka jūtās satraukti. Pāris ir kopā jau 5 gadus un šobrīd gaidījis ilgi. Jau kopš likuma pieņemšanas dienas. Jā, ir ilgi, šis ļoti ilgi gaidīts notikums. Ar kādam sajūtām? Ļoti priecīgām sajūtām. Ir mazliet stress, protams, bet ir prieks par to, ka beidzot mēs būsim redzami arī valsts priekšā. Partnerības apliecinājuma parakstīšana prasa vien pāris minūtes, un jau 5:12 Jānis un Maksims no notāra kabineta iznāk kā pirmais pāris, kas oficiāli reģistrējas savu partnerību. Zvērināts notārs Aigars Kaupe uzsver, šis ir vēsturisks moments. Tas ne tikai tā vēsturiski ir svarīgi, tas arī tā patiešām fundamentāli svarīgi Latvijas sabiedrībai tiesībām atzīt, ka cilvēki ir dažādi, attiecības ir dažādas, bet viņas visas ir vērtīgas un visas ir jāizsargā. Pēc partnerības parakstīšanas Jānis un Maksims devās uz Nacionālo bibliotēku, lai šo notikumu nosvinētu un ierakstīja arī vēstījumu viesu grāmatā. Pāris ir aktīvi LGBT pārstāvi un arī dažādos pasākumos darbojās kā brīvprātīgie. Kustības dzīves biedri vadītājs saka, lai nonāktu līdz šim, bija jāiet tāls, grūts, bet ļoti nozīmīgs ceļš. Latvijā par to mēs esam runājuši no 99. Gada. Tas ir turpat 25 gadi. Es domāju, ka šis ir tas brīdis, kad mēs varam svinēt, un šis ir tas brīdis, kad tiešām notiek vēsture. Un jā, šie divi puiši ierakstīja vēstures grāmatā kaut ko tādu, kas vēl šeit nav bijis, un tas ir mīlestība. Ceļš nebija tāds kluts. Ir ļoti daudzi, kuri tikai iesāka, un mums bija tā laime pabeigt tā, lai nākamie varētu vērtēt un domāt, ko vēl varētu darīt. Līdz šim tikai tiesa viendzimumu pāriem varēja atzīt ģimenes attiecības, un tāda ir ap 50 pāriem Latvijā. Kopš šīs dienas partnerattiecības varēs noslēgt pie notāra, un lai to izdarītu, partneriem jābūt pilngadīgiem. Šis likums nosaka, ka to var reģistrēt gan dažādu dzimumu, gan viendzimumu pārstāvi. Oficiāli reģistrējot partnerību, pāris varēs pieņemt lēmumus, kas saistīti ar otra partnera ārstniecību un iegūt sociālās garantijas. Aleksandrs Traumi, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.